Labdien, sociālie darbinieki Latvijā! Sveicu jūs Vispasaules sociālā darba dienā, ko atzīmējam šodien, 15. martā. Iekļaujam ikvienu jaunas ekosociālas pasaules veidošanā. Tāds ir sauklis, ko šai dienai ir izvēlējusies Starptautiskā sociālo darbinieku federācija. Šis sauklis akcentē globālās vērtības, politiku un sociālā darba praksi, kas rada uzticēšanos un drošību ikvienam cilvēkam, kā arī veicina pilsētas un planētas ilgtspējīgu attīstību. Ņemot vērā šobrīd visai pasaulē kopīgos izaicinājumus, arī Ukrainas krīzes kontekstā, sociālā darba profesijai ir būtiska loma nākotnes veidošanā, gan atbalstot sociāli neaizsargātos iedzīvotājus, gan attīstot sadarbības tīklus un vietējās kopienas kopīgai krīzes pārvarēšanai, balstoties vērtībās un principos, kuru pamatā ir cieņa un iekļaujoša attieksme. Šajā dienā īpaši sveicu Labklājības ministrijas organizētā konkursa Gada balva sociālajā darbā 2021 uzvarētājs. Paldies jums par darbu un profesionālo stāju, kas tiešām iedvesmo. Novēlu jums labu veselību, veiksmi un radošu pašrealizāciju tālākā profesionālajā darbībā. Šis ir jau 9. gads, kad tiek organizēts Labklājības ministrijas konkurss Gada balva sociālajā darbā, kura mērķis ir apzināt un godināt labākos sociālos darbiniekus Latvijā, kā arī popularizēt un veicināt sociālā darba attīstību, profesijas prestižu un labo praksi. Diemžēl jau 2. gadu Vispasaules sociālā darba dienā konkursa uzvarētājus godinām virtuāli. Un lai arī izpalī kopīgais klātienes apbalvošanas pasākums, gribētos cerēt, ka tas nemazinās mūsu kopības sajūtu. Nominācijā labākais sociālais darbinieks sociālajā dienestā 2021 visaugstāko novērtējumu ir saņēmusi Talsu novada sociālā dienesta sociālā darbinieca darbam ar asistentiem Gunta Vilne. Tātad sociālajā darbā vispār es esmu no 2005. gada, bet ir bijuši pārtraukumi pa vidu. Un tieši tās novada sociālajā dienestā es strādāju no 2010. gada. Šis tagad, ko es daru ar asistentu pakalpojumu, tā arī bija absolūti sveša joma. Noteikti vēlos pateikties kolektīvam, kas ir bijis, es varu teikt, ka fantastisks visus šos gadus. Un man ir bijuši fantastiski kolēģi un arī fantastiska vadība. Un ja ir tā droša aizmugura, tad tu vari arī darīt to darbu. Ir arī tā pārliecība un atbalsts, ka mēs varam arī kaut ko mainīt. Teiksim, uz labo pusi, kā arī savā sociālajā darbā, savā ikdienas darbā, ka mēs varam kādos likumos kādas izmaiņas uz labo pusi ieviest, gan arī ieteikt to, kas būtu vajadzīgs arī šeit pašvaldībā. Teiksim tā, šī balva noteikti ir visam kolektīvam. Vienkārši tā ir sanācis, kad šoreiz es esmu šeit, bet tas noteikti visam kolektīvam jau. Viens sociālais darbinieks vispār neko nevar iesākt. Ja nav kolēģi atbalsta, ja nav komandas, tad ko mēs tur varam, neko mēs nevaram. Jā, gribētos, lai ir tā, kad cilvēki, kad viņi vēršās sociālajā dienestā, kad viņi nonākuši tajās grūtībās un viņiem ir vajadzīga palīdzība, ka mēs tiešām varētu viņiem vienmēr arī palīdzēt. Jo citreiz jau ir tagad arī tā, ka likuma ietvaros kādreiz ir tā, ka nevar palīdzēt, bet mēģinam jau visādi meklēt un kolēģi meklē un ir dažādi kontakti un atbalsti un cilvēki ir arī nevalstiskās organizācijas un cilvēki ir atsaucīgi un tad mēs meklējam visādas veidus, bet, protams, vienmēr visiem nevar, diemžēl, palīdzēt. Es novēlu kolēģiem enerģiju noteikti, entuziasmu, spēku, darīt to darbu ikdienā, noteikti arī atvēlēt laiku sev, jo, ja mēs izdegsim un ja mēs kļūsim vāji, tad mēs arī nevarēsim palīdzēt citiem cilvēkiem, nevarēsim palīdzēt tiem, kam šī palīdzība ir vajadzīga.
lai mums noteikti augtu iespējas un lai pienāktu kādreiz tāds brīdis, kad mēs varam palīdzēt katram, kam tas ir vajadzīgs, kad viņš nāk pēc palīdzības uz sociālo dienestu, lai viņš to varētu droši darīt un kad viņam tiešām ir tā vajadzība, ka mēs arī varam palīdzēt. Nominācijā Labākais sociālais darbinieks sociālā pakalpojumā publiskajā sektorā 2021 visaugstāko novērtējumu ir saņēmusi Saldus novada sociālā dienesta struktūra vienības sociālais nams vadītāja sociālā darbiniece Gunta Aboliņa. Es esmu ļoti, ļoti pārsteigta par to, ka mana vadība, un noteikti vadība, es nezinu, no kurienes nāk šis pārsteiguma moments un kas man ir izvirzījis šādai balvai, bet es esmu ļoti priecīga par to, ka mana priekšniece, mana vadītāja novērtējusi manu darbu. Ne tikai viņus pieļauj, visi mani kolēģi, mans kolektīvs, viss kopā, to ir man nezinot. Un tas man bija ļoti liels pārsteigums, ka atnāca e-pastā ziņa, ka es esmu izvirzīta tam. Droši vien, kad tas viss kopā summējās, ir tie darbi, ko es daru ikdienā, ko man liekas, ka tas nekas sevišķi nav. Bet acīm redzot, ir gan. Sākumā šeit bija vienkārši sociālā māja 10 gadus. Un tagad vienu gadu šeit ir sociālais nams, kur ir izveidoti Kurzem visiem projektā grupu dzīvokļi. Šeit ir krīzes istabas un sociālie dzīvokļi. Tas nozīmē to, ka grupu dzīvokļos dzīvo cilvēka gartē, sociālos dzīvokļos dzīvo cilvēki ar invaliditāti un vientuļu pensionāri. Un krīzes istabās dzīvo cilvēki, nonāk cilvēki tiem, kam ir vajadzīgs šis atbalsts uz kaut kādu neilgu laiku, nokārto viņa problēmas, un tad jau viņš dodās atkal tālāk. Mans galvenais uzdevums šajā darbā, strādājot ar grupu dzīvokļu klientiem, ir to, lai viņi socializējās sabiedrībā. Un man liekas, ka man tas ir izdevies tīri labi, jo es ļoti personīgi un ļoti daudz ar viņiem esmu visur kopā. Ja ir kādi pasākumi, kultūras pasākumi, tad mēs esam pirmie, kas ir pieteikušies. Neteiksim, ka viņi ļoti, ļoti vēlētos paši iet, bet jo šiem cilvēkiem ir vajadzīgs, lai viņus kāds vada. Līdz ar to, ka šie pasākumi visi ir ārpus darba laika, darbiniekiem ir beidzies darba laiks un, protams, mums strādā aprūpētāji caur dienu, tie ir šeit uz vietas, viņi nekur citur neizbrauc ārā. Bet, ja ir kaut kāda pasākuma, tad es ar viņiem kopā dodos, es viņu svēdu, nogādāju un pārējā sabiedrība jau ir pieņēmusi. Es dzīvoju šeit pat, šai pašu mazajā ciematiņā. Un tad arī šie apkārtējie cilvēki, jo viņi pieņēmuši jau tie ir Guntas cilvēki. Ļoti ātri tiek pieņemti viņu sabiedrībā tikai tāpēc, es tā domāju, tikai tāpēc, ka es viņus uztveru ļoti normāli, viņi ir tādi paši cilvēki, kā visi pārējie. Varbūt viņš mazliet savādāk izstāvās, mazliet savādāk iet, bet viņi tāpat mīl dzīvi, priecājās par dzīvi un dar visu tās lietas, ko mēs daram, principā. Pirmkārt, es gribētu visiem iestāžu vadītājiem, direktoriem, kas vada šos sociālos darbiniekus, ļaut viņiem varētu teikt, lidot, neaplaus spārnus pašā sākumā. Katram mums sociālam darbiniekam vajadzētu to darīt tā kā hobiju, ka tev ir prieks iet uz darbu, redzēt tos rezultātus, kā viņi izmainās visi šie cilvēki, viņi ir laimīgi tur, kur viņi ir. Galvenais ir tas, lai arī kolektīvs tev pieņem ļoti grūti. Tagad, man liekas, jauniem kolēģiem ir uzsākt tās darba gaitas, bet ja mēs, kolēģi, viņam nepalīdzēsim viņam celties spārnos, tad tur arī nekas nebūs. Nominācijā Labākais sociālais darbinieks nevalstiskajā un privātajā sektorā 2021 visaugstāko novērtējumu ir saņēmusi nodibinājuma rehabilitācijas centrs Poga sociālā darbiniece Baiba Drone.
Mēs jau kopš pogas dibināšanas dienas esam sapratuši, ka sociālais darbs būs pogas prioritāte, un mums būs ne tikai jānodarbojas ar bērnu rehabilitāciju, bet būs arī jāpalīdz ģimenei. Un tā kā šis ir mans pienākums jau 6 gadus, es esmu kā tāds ģimenes pavadonis. Mana ikdiena ir, protams, darbs ar ģimenēm. Darbs ar ģimenēm, kurām ir bērniņi ar ļoti smagiem funkcionāliem traucējumiem. Un tas mans pamata uzdevums ir atbalstīt šo ģimeni. Iegādāties pārtiku, vienkārši uzklausīšana un sazināšanās ar kādu no Latvijas sociālajiem dienestiem un mēģināt palīdzēt šai ģimenei. Tā kā tas spektrs, ko es daru ikdienā, ir ļoti, ļoti plašs. Es varu pateikt, ka mums ir brīnišķīga komanda, jo sociālais darbinieks viens pats parasti neko nevar izdarīt. Tā ir visa komanda, un man ir brīnišķīga komanda. Un man arī ir ārkārtīgi brīnišķīga un spēcīga organizācija Ziedot LV, ar kuru mēs Centrs Poga ikdienā roku rokā strādājam. Un tas ir milzīgs atbalsts. Nevienam nav noslēpums, ka Covid-pandēmija ir darījusi savu, un cilvēki ir ļoti nobijušies, es varētu teikt, varbūt dusmīgi. Tas ir tā ikdienas rutīna tieši ar šo Covid-pandēmiju ir tāds vislielākais izaicinājums mūsu darbā. Nu, un, protams, palīdzēšana nokļūt bērniem ārvalstīs, lai saņemtu operāciju. Tas arī tāds liels mums rehabilitācijas centra Poga izaicinājums, kur mēs ļoti, ļoti iesaistamies un vēlamies, lai bērni saņemtu labāko medicīnisko palīdzību arī citās valstīs. Un es varu pateikt, ka es mīlu savu darbu, es ļoti labi jūtos savā darbā un esmu gatava to darīt arī turpmāk. Saviem kolēģiem Latvijā es gribētu novēlēt izturību, to droši vien daudzi novēl, un gribētu vēl vienu novēlējumu, ar ko es pati ikdienā cīnos un mēģinu sevi nostiprināt, ir ticība, nepazaudēt ticību cilvēkiem. Jūs jau zinat, ka neviens šajā pasaulē nav piedzimis, lai kļūtu par trūcīgu cilvēku, lai kļūtu par varmāku, lai saslimtu. Tā kā mēs nevaram pazaudēt ticību cilvēkiem. Nominācijā labākais vadītājs sociālā darba jomā 2021 visaugstāko novērtējumu ir saņēmis Smiltenes novada Gatartas pansionāta vadītājs Aivars Damroza. Vadītāja darbs, ja mēs runājam par sociālā darba iestādes vadītāja darbu, tas nav stundās rakstāms, minūtēs rakstāms, tas ir rakstāms laikā. Vai tā ir nakts vai diena vai kad, ja ir situācijas, kad tev ir jābūt darbā, tad tu esi darbā. Ar ko tas notiek? Katru dienu es tiekos ar klientiem, es tiekos ar kolēģiem, mēs pārrunājam darba procesus. Atkarībā no tālākajiem tās dienas gaitām uzdevumiem, protams, es tiekos arī ar plašāku iesaistīto cilvēku pulku, sekoju līdz visādākajiem notikumiem pasaulē, ziņām notiekošajam, visam, kas notiek sociālajā politikā, kas notiek sociālā darbinieka ikdienā, kāda veidojās apkārtējā vide cilvēkiem, cik daudz spēj cilvēks iespaidot savus līdzcilvēkus, iestādi, un cik tas viss ir savstarpēji samīts un savīts kopā. Nu, procesā attīstoties gan videi, attīstās arī cilvēks, attīstos arī pats es, attīstās cilvēki, kas šeit strādā, un līdz ar to veidojās tāda, nu, tās mijiedarbības rezultātā viss plaukst un zeļ, teiksim tā, un citi saka, kas tagad tajos pēdējos gados tas tā sanāca vairāk intensīvāk kopā tie projekti ar deinstitucionalizācijas projektu, kurā es arī esmu iesaistīts un daudzi novērtē to, cik jauki, kad šie pakalpojumi daudzveidīgi paliek un attīstās arī tādā lauku vidē kā šī. Un es domāju, ka
ir diezgan vēl pulka darāmā. Katrā ziņā, tad, kad mēs izdarām dažas lietas konkrēti šeit, uzlabojot, ieraugi nākamos procesus, kas jau sauc tālāk. Un varbūt tas ir savādāk nekā citi domā, bet manuprāt, ja cilvēkam ir vidē, kur attīstīties un dot savu pienesumu tieši konkrētai vidē, tad tas ir ļoti vērtīgi un pat var būt vērtīgāk nekā skriet un mainīt, teiksim, to vienu darbu ar citu darbu ar to. Manā gadījumā ir tā, ka mainās, es nevis mainu darba vietas, bet es mainu to vidi apkārt. Un šī vieta vienkārši attīstās dēļ tā, kad mēs ar saviem kolektīvu darbiniekiem domājam un plānojam, kā uzlabot šo vietu, un līdz ar to paverās daudz dažādi tie ceļi, kas vienkārši auglīgi atrisinās. Saviem kolēģiem sociālajā darbā es novēlu izbaudīt sociālo darbu, jo tik daudz dažādas emocijas, manuprāt, var piedzīvot tikai sociālajā darbā. Un tā viņu var ļoti daudz izdarīt cilvēku labā, līdzcilvēku labā, vides labā, kopienas labā. Īsts labs sociālais darbs tiešām attīsta cilvēkus un palīdz viņiem grūtībās un arī iedvesmo viņus jaukai, skaistai dzīvei. Nominācijā žūrijas speciālā balva sociālajā darbā 2021 atbilstoši žūrijas komisijas locekļu priekšlikumam, visaugstāko vērtējumu ir saņēmusi Ventspils sociālā dienesta vecākā sociālā darbiniece ar ģimeni un bērniem Aļesja Caune. Es jūtos pagodināta, pārsteigta, ļoti patīkami, tiešām negaidīti. Jau 18 gadus strādāju ar ģimenim un bērniem, ar ģimenēm, kuras ir dažādas grūtības, dažādas viņu dzīves situācijas, atbalstu, konsultēju, daru visu, lai viņi pēc tam patstāvīgi varētu dzīvot bez sociālā darbinieka atbalsta un palīdzību. Man ir brīnišķīga komanda, kolēģi un vadība, kas ļauj gan attīstīties, gan sniedz atbalstu dažādas situācijas profesionālajā darbā. Es varu sarakstīt plānotāju, ko es plānoju darīt, bet mēdz būt krīzes ģimenē, kad ir spēcīgi jāizbrauc uz izsaukumu vai kaimiņi vai kādi citi ziņojumi, kad mēs sēžamies transportā vienkārši un ar kolēģiem dodamies uz adresi palīdzēt, glābt, risināt grūtības, palīdzēt un atbalstīt ģimenes. Jo bieži vien mēs sociālajā darbinieki esam vienīgie, kas tajā brīdī var būt klāt cilvēkam viņu grūtībās. Klienti nāk pie manis un stāsta, ka es tev lamāju, es tev rāju, bet tu vienalga nāci pie manim mierīgi, nāci un darīji savu darbu, un es vienalga lamāju un pretojos, bet nu es esmu klāt un paldies tev. Bieži vien klienti saka, tu esi man vienīgā. Tu pieņem mani tāds, kāds es esmu, es vienalga nāku, kāds es esmu ar savu, bet tu vienalga man pieņem, un man dzīve vairs neviens nav, kas man tā pieņems, pat māte man nav pieņemusi tāds, kāds es esmu. Nu, kā jārunā ar Aiņa vārdiem, kad laime ir nevis mierā un bezdarbībā, bet attīstībā un centībā. Paldies kolēģiem, vadībai un ministrijai par izvirzīto un piešķirto balvu. Tiešām tas nebija tāds gaidīts moments. Tas bija tiešām patīkams pārsteiguma moments. Sveicu vēlreiz visus konkursu uzvarētājus un novēlu visiem sociālajiem darbiniekiem priecīgu Vispasaules sociālā darba dienu.